Labdien, parasto spēļu kāršu interesanti. Šis ir, pareizāk sakot, šī ir iepazīšanās ievadnodarbība un prezentācija šim kursam un parastajām spēļu kārtīm. Tātad kurs saucas parasto spēļu kāršu video online kurs, vai pareizāk sakot, zīlēšana ar parastajām spēļu kārtīm. Kā mēs zinām, tad zīlēšana ar šīm kārtīm ir ļoti sen pazīstama lieta. Ļoti daudz cilvēki par to interesējas, neskatoties uz to, ka mūsu laikos ir arī pieejamas daudz un dažādas citas kārtas, tā saucamās bilžu kārtas, attēlu kārtas vai simbolu kārtas, kuras ir vienkārši kā kārtas, kā kāršu sistēma, vai kuras ir kā orakulu sistēma, ja, bet, lūk, tajā pašā laikā interesi pār parastajām spēļu kārtīm nerimstas, tā ar vien paliek spēkā, un tādēļ esmu izveidojusi šādu kursu, kā izrādās interese ir liela. Un tātad šajā iepazīšanās ievadnodarbībā gribu jums par to pastāstīt. Es esmu pasniedzēja Austra Saustare. Es pasniedzu vairākus kursus, dažādus kursus. Bez lūk šīm parastajām spēļu kārtīm es pasniedzu taro kārtas, Lenormand kārtas, Kiper kārtas, čigānu orakulus un vēl es pasniedzu svārstu un arī rūnas. Lūk, tātad diezgan plašs diapazons maniem kursiem. Lūk, bet tātad, kā jau teicu, šī būs iepazīšanās ievadnodarbība par parastajām spēļu kārtīm. Zinu, ka daudzi no jums, kuri šobrīd skatās šo, teiksim, nodarbību, ir mazliet, vai mazliet, vai lielākā mērā ir pazīstami ar šīm kārtīm, kā ar zīlēšanas instrumentu, ja? Jo šeit mēs runāsim tikai par kā zīlēšanas, pareģošanas instrumentu, un jūs mazliet esat pazīstami. Bet ir viens bet. Lielākā daļa, ko es zinu, ko es apzinos, lielākā daļa cilvēki ir pazīstami ar šīm kārtīm zīlēšanā, teiksim, ļoti vienkāršoti, ļoti minimālām, teiksim, kāršu nozīmēm, minimālām kāršu izpausmēm. Tad, lūk, šajā kursā es esmu ielikusi ļoti plašu padziļinātu materiālu, jā, kā tad plaši, dziļi, jā, un pēc iespējas precīzāk, pēc iespējas niansētāk var izskatīt savus jautājumus, savus situācijas, savus notikumus ar šīm kārtīm. Un, protams, tad, kad iemācās to visu tātad sev paskatīties, tad var arī skatīties draugiem, paziņām, darba biedriem, vai arī, ja ļoti labi izdodas, tad jau var iet un konsultēt, tātad, kā sniegt, kā maksas pakalpojumu. Jo, kā jau teicu, šajā kursā nebūs vienkārši, kā pa lielākai daļai liek šīs kārtas, bet šeit būs ļoti, teiksim, pamatīgas zināšanas. Ko tad var dabūt ārā, teiksim tā, no šīm kārtīm? Ja? Tad ļoti daudz, diezgan, teiksim, dažbrīd vienkāršā veidā, dažbrīd mazliet sarežģītākā veidā un dažbrīd sarežģītākā veidā, jā, bet visu to var, ticiet man, iemācīties. Es arī kādreiz parastās kārtas minimālā veidā pratu likt, ko katra viena kārtas nozīmē, un tad es teicu kaut kāda tikšanās, kaut kāda saruna, jā, bet šajā kursā var uzzināt ļoti to veidu, kā plaši tātad pamatīgi var saprast, par ko tad ir runa. Lūk, tā bija tāda īsa maza reklāmiņa šim kursam, jā, lai es jums pastāstītu, ka, nebūs tik tas vienkāršais kurs, jā, tad kā mēs pa lielākai daļai esam bijuši pie kārtas licējiem, kur viņas tā diezgan vienkārši prot šīs kārtas tulkot. Šeit būs stāsts par to, ka tas ir darāms arī dziļi,
un pamatīgi, kā māk arī pie mums dažas parasto kāršu licējas. Ja? Tad arī, lūk, es jums piedāvāju iespēju iemācīties. Ja? Dziļi un pamatīgi apskatīt visas situācijas, notikums, problēmas ar parastajām spēļu kārtīm. Tātad mēs ejam uz priekšu, skatāmies, ko es jums piedāvāju šajā kursā. Mazliet man aizskrēja atpakaļ, atvainojos. Tātad, zīlēšana ar parastajām spēļu kārtīm ir daudz skolu un tradīciju. Jā, ir viena tāda būtiska lieta, kā ir daudz skolu un daudz tradīciju. Būtībā tieši tāpat kā pieņemsim, taro kārtīm noteikti, arī Lenormand kārtīm un daudziem citiem orākuliem. Tātad, kaut ko es gribu teikt, ka mēs neapskatīsim visas skolas, mēs neapskatīsim visas tradīcijas. Šajā kursā būs tikai viena no tām. Jā, tātad, ja jūs iepriekš esat mācījušies kaut kādos, nezinu, kursos vai pašmācību ceļā, tad nav teikts, ka mēs runāsim tieši tādā veidā par šīm kārtīm, kā jūs to zinat. Un tieši tāpēc mans ieteikums, ja jūs gribat iemācīties pamatīgi strādāt ar šīm kārtīm, tad iepriekšējās zināšanas, ja viņas atšķirsies no tā, ko es piedāvāšu jums šajā kursā, tad to vajadzētu nolikt malā. To kopā nevajag jaukt. Jo tas, acīm redzot, atbilst kādai citai skolai, kādai citai tradīcijai, jo, kā jau teicu, to ir daudz. Bet šeit būs tikai viena. Lūk, un šajā kursā runāsim un mācīsimies tikai par šo, pārējās tradīcijas neapskatīsim un nepētīsim. Tāpēc, ka tam nav nozīmes, ja mēs gribam iemācīties lasīt kārtis, mums ir kurs tik liels, cik viņš ir, nodarbība tik, cik ir, ja, un tajā mēs maksimāli darbosimies lūk šajā tradīcijā. Tāpēc šis kurs ir domāts iesācējiem zīlēšanā ar parastajām spēļu kārtīm. Iesācējiem, ko es ar to domāju? Kā jau tikko teicu, jūs varat būt tādi parasto kāršu interesanti, kuri vispār nekad neko nav darījuši zīlēšanas tēmā ar kārtīm, vai arī tādi, kuri zina kaut ko mazliet. Ja, ja jūs jau zinat pamatīgi, ja, tad jūs arī varat paskatīties, kā tad ir citādāk, vai ne? Bet, kā jau teicu, mēs kopā nejauksim un iesim tikai vienā virzienā. To, ko esam ielikuši šajā kursā, jā, tad to mēs arī darbosimies, un nekā citādi. Šajā parasto spēļu kāršu kursā jums būs iespēja uzzināt klasiskās spēļu kāršu nozīmes. Nozīmes būs plašs klāsts, jā, nevis tur daži vārdi, jā, tāpēc jau tik liels kurs nav vajadzīgs. Nevis tikai daži vārdi, bet patiešām plašs nozīme klāsts. Ļoti plaši par katru kārtu uz A4 lapas, nepilns, jā, bet tomēr tātad padomājiet, ka informācija būs daudz noderīga. Otrais, saprast kāršu lasīšanas īpatnības šajā sistēmā. Lūk, šajā sistēmā kāršu lasīšana notiek citādāk, atšķirīgi no pārējām kāršu sistēmām. No taro, no Lenormand, no visām citām kāršu sistēmām pilnīgi atšķirīgi. Iemācīsieties izlikt un lasīt dažādas sarežģītības pakāpes izklājumus. Jā, tad no vienkāršākā uz mazliet sarežģītāko, pēc tam vēl uz sarežģītāku un vēl uz sarežģītāku. Patrenējoties, varēsiet sākt savu pastāvīgu praksi ar parastajām kārtīm. Lūk, kā jau es teicu, vienīgais ir svarīgi tas, ka kursa laikā jādarbojas visam līdz. Jums būs dažādi piemēri, dažādi tātad kāršu nozīmes, kāršu kopā salikumi, dažādu izklājumu, lasīšanas piemēru, tā kā materiāli būs daudz un dažādi, plaši, un tas viss sekmēs, lūk, jūsu prasmju, teiksim, attīstību vai uzlabošanu. Kā būtisks ieteikums mācīties visu pēc kārtas, izpildot piedāvātos uzdevumus, regulāri veicot savus personiskos pierakstus un piezīmes. Ja tad šajā kursā ir ārkārtīgi liels akcents izdarīts uz to, ka jums jāveic personīgie pieraksti un piezīmes. Jums nebūs nekur jāraksta kaut kāds
to, ko es diktēšu. Jums nekur, jums ir gatavi materiāli, daudz materiāli, ja? Bet, lai jūs to iemācītos, nu, būs jāveic savas piezīmītes, ja, jo, lai pēc tam būtu kur paskatīties un izvērtēt, cik jūs bijāt precīzi, ja, pareizi, vai kādas jums bija kļūdas. Mācību kursā apmācības no vienkāršā uz sarežģīto un no nozīmēm uz universālajiem izklājumiem. Ja? Tad šeit nebūs vienkārši tikai viens izklājums, kas ir populārs ar parastajām kārtīm. Tātad, nu, būs plaši, kā es jau kuro reizi jums to saku, plaši un interesanti. Darbam ar kārtīm jums būs nepieciešama jauna parasto spēļu kāršu kauja no 36 kārtīm. Es parasti saviem kursantiem iesaku iegādāties tādas spēļu kārtas, kuras patīk. Ja, arī spēļu kārtīm ir ārkārtīgi liela dažādība. Tātad manās prezentācijās, kuras es jums būšu izveidojusi un kuras jūs saņemsiet, tur arī būs dažādākie par parasto kāršu varianti salikt iekšā, ja? Bet iegādāties pie mums var tādas, kādas var iegādāties. Protams, viņas var pasūtīt arī dažādos internetu veikalos, kur specializētajos, ja teiksim, kur pārdod spēļu kārtas kā tādas, bet arī pie mums var atrast kaut ko piemērot. Vispopulārākā ir šī kava, ko es jums šeit esmu ielikusi šajās bildē, ja? Bet ir vēl dažas arī citādākas kavas atrodamas. Tātad, parastā spēļu kāršu kava pilnīgi jauna, jā, tātad jūs neesat to nespēlējušies, nedevuši kādam tur izcilāt, neesat tur kaut ko citu darījuši, ar šīm kādam pilnīgi jauna. Pilnīgi jauna, tāpēc, kā, ir ieteicams sākt ar jaunu kavu, jo, tātad enerģētiski jums jāsarod, kā, jūs un šīs kārtas būs domāts tieši zīlēšanai. Ja? Tad būs nepieciešams blociņš vai klāde un pildspalva. Kā jau es teicu, neskatoties uz to, ka jums būs ļoti plašs materiāla klāsts, tiešām plašs, jums būs jāveic savu pieraksti. Un tur parasti pateikšu, kurā brīdī un kā, jo bez pierakstījuma šīs kārtas tā ļoti labi iemācīties neizdosies. Es negribu jūs biedēt, jā, bet es parasti arī citām kārtīm darbojoties un citu kāršu kursos arī iesaku, ka ir kāršu darbība ir jāpieraksta, lai pēc tam varētu paskatīties, kā tad bija sanācis, cik pareizi un kā jūs progresējat. Ja? Lūk, iemācīties tulkot parastās spēļu kārtas var tāpat, kā mēs mācāmies lasīt. No sākuma iepazīstam burtus, pēc tam veidojam zilbes un pirmos vārdus. Pēc tam pie attiecīgās prakses jau veikli lasām teikumus un jebkuras sarežģītības tekstus. Lūk, lai cik tas dīvaini neliktos. Ja paskatās uz šīm kārtīm, domā, kāda te tā kā burti, kādas te tā kā zilbes, kāda te kā vārdi, ja? Jūs redzēsiet, ka tas viss ir ārkārtīgi interesanti. Man noteikti tā liekas, ka tas ir interesanti un ticu, ka arī manu kursu dalībniekiem tas liksies interesanti, kā, lūk, no kārtīm liekot kārtas kopā veidojās, lūk, šie teikumi un šī pilnīgā informācija, pēc kuras tad mēs arī tiecamies, ja? Nevis tur izliekam vienu kārtu un sakām, tur kaut kāda saruna ar kaut ko, nezinu ko, ja? Bet šeit mēs sapratīsim vairāk, ja? Plašāk, ar ko tad būs tā saruna, vai uzzināsim, par kādu tēmu būs tā saruna. Lūk, un vadoties pēc principa, kas iekšpusē, tas ārpusē, varam teikt, tas, kas notiek ar cilvēku šajā brīdī, tā problēma, kuru mudināja viņu veikt šādu izklājumu, tiks parādīt un atainot kārtīs. Un parasto kāršu burvība ir tā, ka parastās kārtas noteikti parāda to, kas ir vienkāršā saprotamā valodā. Ja pieņemsim, mēs tur bilžu kārtas varam, teiksim tā, plaši skatoties, vizuāli uztverot, tad mēs kādā brīdī
teiksim, sajūtas mums nav tik konkrētas, jā, tad ar parastajām kārtīm tas ir vienkārši nolasāms, tas tā ir un viss. Un ja tas tā ir, kārts rādīs, ja tas tā nav, kārts nerādīs. Lūk, te ir tas interesantais moments, ko var dabūt no šīm kārtīm ārā. Līdz ar to, tātad, ja ir kaut kāda vienkārša situācija, teiksim, vai ne vienkārši, bet tāda, kur gribās ļoti, ļoti skaidri saprast, tad ir jāizmanto parastās kārtas. Lūk. Tātad, kam tad šis kurs būs noderīgs, vai kam šis kurs domāts, vai tātad, kam šis kurs būtu ieteicams? Tiem, kuri grib iemācīties zīlēt tieši sev, un pēc tam sākt patstāvīgi praktizēt kāršu likšanu un lasīšanu. Tiem, kuri grib paplašināt sava zīlēšanas arsenāla tehniku un instrumentu dažādību. Jā, tātad, lūk, ka tas ir kā viens no instrumentiem. Jo, teiksim tā, tie, kas liek kārtas, jā, darbojās profesionāli, konsultē, sniedz pakalpojums, pieņem klients, tad brīnišķīgi ir tas, ka ja viņi prot tātad vairāk kāršu veidus, jo, kā jau teicu, situācijas ir dažādas, notikumi ir dažādi, atbildēm ir jābūt arī atšķirīgās pakāpēs, ir īsām konkrētām, plašām un tādām sajūtamām, lūk, un tāpēc ir labi, ka ir vairāku veidu kāršu zināšanas. Tiem, kuri grib iemācīties Taro un Lenormand, taču nav pārliecināti par savām spējām, jā, tātad, lūk, Taro un Lenormand, taču nav pārliecināti par savām spējām, ko es šeit gribu teikt? Jo ļoti daudziem cilvēkiem liekas, ka parastās kārtas ir pašas vienkāršākās, un parastās kārtas ir visātrāk, visvienkāršāk apgūstams. Es neteiktu, ka viņas ir pašas vienkāršākās, viņš ir atšķirīgas, gan no Taro, gan no Lenormand, taču mūsu ikdienā, jā, parastās kārtas ir, pierastāks stāsts, kā kāds tur proti mazliet zīlēt ar parastajām kārtīm. Lūk, tātad, ja grib iemācīties Taro un Lenormand, taču nav pārliecināti par savām spējām un iespējām apgūt šīs sarežģītās prakses, un grib no sākuma pamēģināt iemācīties pašus pamatus ar pašu pieejamāko kāršu sistēmu. Jā, tā tad tieši var, bet ko es šajā sakarā gribu teikt? Taro vienmēr ir arī sarežģītāks nekā Lenormand un nekā arī citas pārējās bilžu kārtas. Tad Taro ir sarežģītāks, un pēc tam ir Lenormand, Kiper, čigānu orakulu un dažādi citu orakulu. Jā, tad vienmēr var izvēlēties, ar ko sākt. Bet, ja grib pašus pamatus, ja, tad lūk, ir ieteicams ar šīm parastajām spēļu kārtīm sākt. Tiem, kuri jau ir mēģinājuši vai nu patstāvīgi vai kādos kursos apgūt dažas Taro vai Lenormand zīlēšanas tehnikas, taču nav varējuši līdz galam tikt skaidrībā un iemācīties pārliecināt tulkot izklājumus. Iespējams, ka šajā gadījumā tieši parastās spēļu kārtas kļūst tiem par daudz pieejamāku papildus iespēju un metode kāršu pareģojumu lasīšanā. Ja? Tātad nav teikts, ka 100 punkti tas tā būs, bet iespējams, ja kā es jums tā esmu uzrakstījusi, un vajag pamēģināt. Citam būs, citam nē, ja, jo, redziet, kāršu ir daudz, un kādam no šīm visām kārtīm, Taro, Lenormand, parastās kārtas, Kiper, čigānu kārtas un vēl pārējie orakuli, kādam no tā visa kaut kas savs ir. Jā, katram ir kaut kas savs. Tie, kas interesējas par kārtīm, protams, es runāju. Bet kā var uzzināt? Tikai apgūstot un pārliecinoties. Ja? Tiem, kuri grib apgūt īpašos parastajām spēļu kārtīm domātos izklājumus, kuru šo sistēmu izceļ uz analoģisko sistēmu Taro un Lenormand fona un padara parastās spēļu kārtas par unikālu un precīzu pareģošanas pētniecības instrumentu. Lūk, tātad tiem cilvēkiem, kuri grib apgūt tieši šādus izklājumus, kādus liek ar parastajām kārtīm, kā jau teicu, tie atšķiras no citu kāršu izklājumiem, tiem ir savas nianses, ja. Šis, tas, šur, tur ir līdzīgi, protams, jo kārts ir kārts, bet pa lielākai daļai parastajām spēļu kārtīm izklājumi ir atšķirīgi un
ļoti interesanti. Ja? Es domāju, ka arī jūs, ja apgūsiet šo kāršu tehniku, iziesiet šo kursu, arī jums liksies interesanti. Varbūt ne uzreiz pilnībā līdz galam saprotami, ja? Bet jums jau nav jābūt uzreiz meistariem pēc 3 mēnešu kursa. Ja? Tad jūs pamazām apgūsiet un viss jums izdosies. Lūk, kā jebkurā citā zīlēšanas tradīcijā, arī zīlēšanā ar parastajām spēļu kārtīm ir rinda noteikumi, kur ir svarīgi korektam darbam. Redziet, es gribētu jums ieteikt, ja jūs uzskatījāt līdz šim, ka arī ar parastajām spēļu kārtīm var likt vienkārši tikai jāzina kāršu nozīmes, un jūs pieturēties šādam uzskatam, ka tā ir pareizi, ja? Tad es gribētu teikt, lai jūs to noliekat malā, izkāpiet no tā ārā, ka arī ar parastajām spēļu kārtīm, tāpat kā ar citām kārtīm, ir jāzina rinda noteikumi. Ja? Nevar uzlikt kārtas galdā un tad lasīt. Tā jūs iespējams varēsiet pēc tam, kad jūs būsiet visu apgūši, trenējušies, izveidojuši savas prasmes, noslīpējuši savas spējas, ja? Un tad jūs varēsiet kļūt par garšiķiem, vienkārši uzlikt kārtas galdā un lasīt. Ja? Bet kārtīm ir pareizai kārtas lasīšanai vienmēr ir savi noteikumi. Ja? Tātad arī šīm kārtīm, un tāpēc, ja jums bija tāds aplams priekšstats, ka tas ir vienkārši tā uzliek kārtas galdā un lasa, tātad, kā jau es teicu, nolikat to malā, un šajā kursā mēs darīsim visu tā, kā ir pareizi. Ja? Un pareizi darot, ātrāk un vienkāršāk var iemācīties. Tātad pamatnoteikumi. Jums būs vēl citi noteikumi kursā, ja, sevišķi pirmajā nodarbībā, bet šeit mazliet pieskarsimies dažiem. Zīlēšanai ieteicams iegādāties jaunu kavu, kura tiks izmantota tikai šim mērķim. Ar šo darba kavu nedrīkst spēlēt azartspēles. Ja? Noteikti nedrīkst. Kāpēc? Tāpēc, ka tie ir divi dažādi egregori. Egregori vai enerģētiskās sistēmas. Enerģētiskās. Šeit nav par kārtīm runa, šeit par enerģētisko sistēmu. Informatīvā sistēma, ja. Azartspēles ir azartspēles un zīlēšana ir kaut kas cits, ja, tad mēs to kopā nejaucam. Kava tas ir darba instruments, un pret to jāizturas saudzīgi ar cieņu, glabāt kavu ieteicams lādītē, kastītē vai maisiņā. Un pēc tam atkal kādā kastītē vai atvilknītē kaut kur, ja, nevis virtuvē uz galda, kā es pat esmu kādreiz redzējis jaunībā, ejot pie kārtlicēm virtuvē uz galda, tur, kur pat ir cepums, cukurs, sviests, drupačs uz galda, ja, un viss tā nevajadzētu būt. Kārts ir jāciena, jo tas ir jūsu instruments, jo mēs būtībā, ja mums ir labi instrumenti, mēs viņus visus šos instrumentus mēs cienam, mēs par tiem rūpējamies, mēs tos lolojam, sargājam, ja, jo tie mums ir ārkārtīgi svarīgi un tie mums ļoti daudz palīdz un mūs labā var izdarīt. Lūk, izklājums labāk likt uz galdautiņa vai neliela lakata, kurā pēc tam var arī kārtas ietīt. Ja tad galdautiņus tos var iegādāties uz šūti, pieņemsim, man ir paši šūti galdautiņi dažādi, bet var iegādāties dažādos ezotēriskajos veikalos, arī internetu veikalos, lūk, un tātad uz galdautiņa lakat. Vai arī, var vienkārši uz brīva tīra galda, ja? Tātad galdam gan jābūt tīram. Lūk, klasiskajām spēļu kārtīm, angļu, amerikāņu kava, kur izmanto arī Latvijā. Tad īsam ieskatam, jā, es domāju, ka jūs visi lielākā daļa zinat, daudz spēlē kārtas, bet, tomēr, varbūt ir cilvēki, kas vispār nezina, kas ir parastās spēļu kārtas. Lūk, ir 4 masta veidi. Ercens, sirsniņa, sarkana, pīķis, tātad melns tāds pīķis, ar pīķi uz augšu, kreicis, krustiņš tāds un kāraus tāds rombiņš, sarkans. Mastā ir dūzis, kungs, dāma, kalbs, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ja dūzis mums ir vienanieks. Taču šajā kursā izmantosim kāršu kavu no 36 kārtīm. Tur katrā no 4 mastiem ir kārtas dūzis, kungs, dāma, kalps, 10, 9, 8, 7, 6. Tātad 36 kārtas un viss. Ja? Un tāpēc es ieteiktu iegādāties arī 36 kāršu kavu. Protams, tur būs arī daži džokeri vai vēl kaut kādas kārtas klāt. To mēs neizmantojam, to mēs liekam malā. Jā, mēs izmantojam tieši 36 kārtas. 4 masti, un katrā mastā mums ir pa 9 kārtīm. Lūk, šādi mēs darbojamies kursā.
Lūk, un parasto spēļu kāršu video online kursi. Tātad, ko es gribu teikt jums tādu informatīvu jau par šo kursu? Tātad mācīties var no jebkuras vietas pasaulē sevērtā laikā. Ja, jo nodarbības notiek video un online formātā, visām nodarbībām ir video ieraksti. Tas nozīmē to, ka arī online nodarbībām vienmēr ir video ieraksti. Online nodarbības jums ir dažas šajā kursā, noteiktos datumos, lūk, un saites uz nodarbībām dalībnieki saņem e-pastā kursa aprakstā norādītajos datumos pēc apmaksas veikšanas. Tātad pēc apmaksu var veikt arī par katru mēnesi atsevišķi. Tātad, ja dalībnieks ir samaksājis, tad viņš saņem noteiktā mēneša katrā nodarbību datumā e-pastā saiti uz nodarbību. Vai nu tā ir video saite, ja, kur jūs skatīsieties, vai nu tā ir online nodarbības Zoom saite, kur jūs saņemsiet un kurā jūs vai nu piedalīsieties online formātā, vai arī, protams, lūk, kā šeit jau esmu jums uzrakstījis, varēsiet mācīties sevērtā laikā, citā laikā, jo arī online nodarbībiem ir video ieraksti. Norises datumi, kursa programma un plāns, mājas lapas kursa aprakstā. Tad tajā mājas lapā, kur jūs skatāties šo iepazīšanās ievadnodarbību, ir lūk šīs visas lietas: kursa apraksts, norises datumi, kursa programma, plāns, un tur jūs to visu varat ieraudzīt. Ja? Tātad, protams, katram kursam datumi mainās, bet pie datumiem ir uzrakstīti, vai tā ir video nodarbība, vai tā ir online nodarbība. Bet, kā jau teicu, pilnīgi normāli ir, ja cilvēks visu skatās video formātā. Tātad nav obligāti jāpiedalās online nodarbībās. Bet, nu, tāda iespēja pastāv, ja? Nu, lūk. Un, kā jau esmu teikusi, kursā ir ļoti daudz materiālu par katru kārti, par katru no 36 kārtīm. Ir gandrīz pilna A4 lapa, ja tāda aprakstīta. Protams, tas nav no galvas jāmācās. Tas vienkārši ir apraksts, ko tā kārta stāsta, tad, kad viņu liek izklājumos. Lai jūs pēc iespējas plašāk saprastu, cik plašs ir skats uz katru kārti, cik daudzveidīgas nozīmes ir par katru kārti, lai jūs ieskatītos un izprastu to, ka pieņemsim, parastajās kārtīs nav tā, ka katrai no kārtīm ir tikai 1-2 vārdu nozīmēs, ja? Kā lielākā daļa cilvēku liek šīs kārtas. Pieņemsim, tikšanās, saruna, jā, un tā tur ir vēls ceļš, agrs ceļš un viss pārējais. Tur ir daudz plašāk, daudz interesantāk, ja? Un lūk, no šīm visām interesantajām plašajām nozīmēm var dabūt precīzu informāciju. Kopumā var dabūt precīzu informāciju. Jums būs daudz un dažādi izklājumu piemēri prezentācijās, ja? Lūk, bet vairāk par visu, protams, tiem dalībniekiem, kuri pieteiksies uz šo kursu, kuri piedalīsies pirmajā nodarbībā, un tur tad vairāk jau pamatīgāk runāsim par to, ko mēs darīsim un kā mēs darīsim. Tātad šī ir iepazīšanās ievadnodarbība, lai jums rastos vai nu interese, vai arī jūs domājat, nē, nu, es kaut kādas bilžu kārtas mācīšos, ja? Tātad, nu, pieņemu, ka daudziem no jums šī interese radīsies. Līdz ar to aicinu piedalīties parasto spēļu kāršu video online kursā, manā autoru kursā, kuru es esmu izveidojusi, teiksim, pati ar lielu interesi, ar lielu aizrautību, ar lielu azartu, ja man patika tas, ko es darīju, un es ļoti ceru, ka tie
dalībnieki, kuri piedalīsies šajā kursā, arī viņiem tas ļoti, ļoti patiks, aizraus un būs noderīgi. Nu, tātad aicinu piedalīties un apgūt parasto spēļu kāršu, likšanas un lasīšanas prasmes. Līdz ar to tātad šī iepazīšanās ievada nodarbība ir galā. Paldies par uzmanību un gaidu savā parasto spēļu kāršu video online kursā. Paldies par uzmanību. Visu labu!